mēs jau esam noguruši no tiem izrāvieniem, no viedās industrializācijas, kad pa to nerunāja nevienā budžeta debatē, nekur mēdī par to nerunā. Šīs idejas ir ārprātīgi lipīgas. Noņemsim tiem, kam ir, un izdalīsim tiem, kam nav. Zaļais kurs. Zaļais pret tām klimata halucinācijām. Sakarā ar to, ka kaut kur tur ir pārapdzīvotība, kaut kur tur ir tāda Greta Thunberga, viena daļa un liela daļa ietekmīgu, politiķi grib pārvērst tā kā par Padomju Savienību. Mums spiedīs virsū tos bēgļus, kas nāk tur iekšā Itālijā un Grieķijā. Vilnu, mēs te sēžam jau jaungada priekšvakarā, domājam par aizējušo gadu, bet kas vēl ir interesanti, ir jau pagājušās jaunas valdības pirmās 100 dienas. Kādas viņas bija? Nu, ja paklausās pašas valdības ministrus, tad vienkārši vētrainas un esot šausmīgi daudz izdarīts. Ja paskatās uz reāli, kas ir noticis, tas ir Stambuls konvencija pieņemt, partnerattiecības likums. Laikam tas bija pats galvenais. Un budžets. Bet vai tad ir kāda valsts Eiropas Savienība, kas nav pieņēmusi budžetu? Nu, vai vispār tas būtu iedomājums, ja valdība un parlaments nepieņēma 24. Gada budžetu. 23. Gada beigās. Budžets tas ir kas? Tas ir nodokļu maksātāju samaksātās naudas tērēšana. Nu? Ja to var uzskatīt par panākumu, tas ir viņa pienākums. Tas arī viss. Bet mēs jau tad dzirdam, ka tūlīt mums te būs izrāviens, tūlīt viss tikai ies uz augšu. Mēs jau esam noguruši no tiem izrāvieniem, no viedās industrializācijas, ekonomikas transformācijas, tagad ir drošības un attīstības, jau kā tur jau izrāvienu budžets. Nu kā, stabilitātes. Jā, kā nav, tā nav. Nu, kā atpaliekam, tā atpaliekam. Nu, un es esmu 177 reizes teicis, kad vienotības domāšanas veids un rīcība ved tikai purvā un vedīs purvā. Un, nu, nezinu. Nu. Vēlāk kādreiz pēc gadiem mēs šito atskaļosim, ka man būs izrādījusies taisnība. Un, protams, un vienīgais uzrāviens ir iespējams tad, kad vairs nav vienotība valdībā. Un, protams, nevar palaist tādu lietu kā valdības parāds. Tā ir vēl viena bēda ielai. Valdības parāds budžetā oficiāli ir ierakstīts, ka viņš var sasniegt 19 miljārdus 24. Gadā, bet trakākais jau ir tas, kad pa to nerunāja nevienā budžeta debatē, nekur mēdī par to nerunā. Pamat budžeta deficīts jau būs 2,1 miljārds, pamat budžeta ienākumi ir 10 miljārdi, izdevumi 12,1 miljārds. A sociālā budžeta? Ienākumi ir 4,5 miljardi, a izdevumi 4,1. Respektīvi, sociālā budžetā pārpalikums 400 miljoni, kas ir labi, bet tas viss jau ir ielikts kopējā kopbudžetā un jau ir paredzēts, ka šos 600 miljonus, 400 miljonus, kas ir pārpalikums, notērēs publiskām kopējām vajadzībām. Respektīvi, paņems no sociālā budžeta 400 miljonus un iztērēs. Sociālais budžets tas ir? Tas ir, nu kā, tas ir sociālie maksājumi pirmkārt jau. Pensijas. Pensijas, pabalsti, invalīdi, māmiņi tur, nu viss kas. Mm. Un tagad te notiek tā akcija, dod 5, savāc 300 tūkstoši un visi tik lepni, tik priecīgi. A 400 miljonu paņems no sociālā budžeta un iztērēs. Dažne dažādām vajadzībām. Tā ir skaitā, piemēram, Bolt un Volt nākošajiem pētījumiem, kuru sakāt izdomu. Vispār tā ir tāda likteņa ironija, kad 300 tūkstoši, ko iztērēja Bolt un Volt pētījumam, tieši tik pats savāca tajā akcijā. 5, jā. Nu, tas nesalīdzināmas lietas. Pietiktu vienkārši neveikt to pētījumu. Jā. Te bija kaut kādas vairākas nedēļas atpakaļ, tur pavīdējas tāda ziņa, ka ir kā Eiropas Savienība, kā viņi bija uzrakstījis, noformulējis, ka Eiropas Savienība sakarā ar Latvijas budžeta deficītu parādīja, ko kāda tur dzelta nokartīt. Tas bija tā interesanti rakstīts, bet ko tas nozīmē? Nu, skaidrs, ka tagad, kad inflācija strauji krīt un kad Covid ir aiz muguras, Covid laikā un arī daļai kara laikā lielākā daļa Eiropas Savienības valstu pārkāpa tā saucamos Maastrichtas kritērijas. Visiem bija liels budžeta deficīts,
inflācija, viss pārējais, un tagad Dombrovskis, kurš ir atbildīgs, kā saka, Vande Lejenas vietnieks, viņš saka, nu paga, jāsāk pierauties. A Latvija tā ieskrējusies, ka Latvija pārkāp visu šos kritērijus. Un nākošu gadu vēl ne, bet 25. Gadā būs jāiet tur tas viss, un es nezinu, kā viņi to izdarīs. Bet visu laiku mums jau ziņās raksta, ka Latvijas budžets, nu kā viņi visu laiku saka, ka mums budžeta deficīts ir tur kaut kādi procenti, tur 40, 45 no IKP, un tas ir viszemākais. Pirmkārt viņi melo, tāpēc, ka prognozētais IKP vienmēr ir lielāks nekā īstenībā. Un tad, kad mēs apskatāmies īstenībā, tad tu jau pie 50%, bet dievs ar viņu. Bet trakākais jau ir tas, kad naudas cena paliek dārgāka un paliks aizvien dārgāka. Un budžeta ietvarā nākamajiem trijiem gadiem ir paredzēts. Nākošu gadu jau tas ir 100%, kad mēs maksāsim miljonu dienā procentus. Tas ir 358 miljoni ir ielikt, mums tāda nav. Mēs ceļiem tērējam mazāk. Autoceļiem nav apmēram 300 miljoni. Tā ko mēs nevarētu dubultot? Ja mēs ceļiem tērētu nevis 300, bet 600 miljoni, tad ceļi būtu daudz labāki. A 25. Gadā ir paredzēts maksāt procentos pusmiljardu, vairāk kā pusotru miljonu dienā. Nu, to mums vajag. Bet tai pašā laikā visi te gudri stās. Un, nē, mums jau nav tik liels tas parāds. Nē, nē. Viens no zemākajiem Eiropas no Savienībām. A Itālija vienkārši gaudo jau. Jā, viņiem ir lielāks. Viņi nezin, kā samaksāt procentus. Mēs to gribam. Varbūt. Pēc tam jau nevajag aizmirst, ka Itālija ir ļoti, ļoti, ļoti attīstīta ražošana un rūpniecība. Jā, un vienalga, viņiem redz ir lielāks, un viņi nezin, ko darīt. Teikt. Kā tik no tā, tu aizņemties jau viegli. A kā atdod? Valdības maiņa Polijā konservatīvos nomainīja citas partijas. Ko tas nozīmē? Jā, visu laiku pie varas bija tādi kā republikāņi Amerikā, tādi kā mēs, ļoti konservatīvi, kas ir vērsti uz ekonomikas attīstību, uz ģimenes vērtībām, uz nacionālu valsti. Tad tagad Polijā pie varas ir progresīvie un vienotība. Uz pusēm progresīvi, uz pusēm vienotīgi. Kā tas gadījās? Nu, šīs idejas ir ārprātīgi lipīgas. Noņemsim tiem, kam ir, un izdalīsim tiem, kam nav. Ļoti lipīgas idejas. Eiropas parlaments, tu esi arī nominēts kā saraksta līderis uz nākamajām Eiropas parlamenta vēlēšanām. Kāda būs tava misija Eiropas parlamentā? Es domāju, ka viena daļa... Kandidātis par neapzinās to nopietnību, kāda stāv priekšā ar Eiropas parlamentam. Un vispār tā misija, kas ir gadu desmitiem bijusi, viņi nav pildīti no Latvijas deputātu puses. Nu, kaut vai atceramies, ka mums ir bijis gan Rūbīgs, gan Ždanok, Mamīkins. Nu, tad mums ir tagadējie deputāti, kuri nobalsoja par Stambuls konvenciju arī Eiropā, vairāk no Latvijas deputātiem. Bet tas varbūt nav tas pats trakākais. Es domāju, ka stāv priekšā milzu cīņa pirmkārt par klimatu. Zaļais kurs. Zaļais pret tām klimata halucinācijām. Ja mēs pieņem, iedomājamies, ka mēs neesam Eiropas Savienībā Latvija. Nu kā mēs dzīvot? Mēs dzīvot tā, kā dzīvoja mūsu seņķi. Mēs kopu savus laukus, kopu savus mēžus. Lietot savu triju hesu elektrību. Lopkopi. Lēto, jā. Neviens pie mums te nerunāt, ka govis vajag izkaut, jo viņas pa daudz CO2 izdala, jā. Metāna. Metāna, jā. Nu, mēs normāli dzīvot, jā. A tagad sakarā ar to, ka kaut kur tur ir pārapdzīvotība, kaut kur tur ir tāda Greta Thunberga, neizglītot absolūti, jā. Pēkšņi no turienes nāk, ka mums tur jāsāk ierobežot automobīļu ar dīzeļdzinējiem, ka mums tagad ir tur jāierobežo, tur visas, mums veseli kaudz ierobežojumi būs. Jā. Ja tam tas jau jāprecizē, ka tas ir tikai šajā mazajā lauciņā, kas saucās Eiropa, ne jau tur Ķīnā, Indijā. Jā, jā. Un pret to būs jācīnās ar visām rokām un kājām, jo, piemēram, mūsu, meža industrijai, vispār meža saimniecībai, mums ir 3 miljoni hektāri
vairāk kā 5% mums ir meži, kas viņiem draud sakarā ar to visu putnu aizsardzību vai vispār tiem biotopiem. Sazīmējuši tagad ir biotops pusē no visiem Latvijas mežiem un paši tagad nezinu, ko darīt, jo neviens jau nav aprēķinājis to ekonomisko efektu, kas ir miljardos. To zaudējumu, ja tagad pēkšņi vairs nedrīkst aiztikt tās vietas. Ja? Pret to visu būs Eiropā jācīnās. Tāpat tās federalizācija. Pret federalizāciju. Kas tas ir? Tas nozīmē, ka Eiropu viena daļa un liela daļa ietekmīgu politiķi grib pārvērst tā kā par padomu savienību. Ka visu noteica Maskava. Tā pilnīgi visu grib noteikt Brisele. Pat vienotu, teiksim, tur... Pat sāk runāt par vienotajiem bruņotajiem spēkiem Eiropas, sāk runāt par lietām, ko par nodokļu sistēmu, kad būs vienādi nodokļi, kad dod Briseli pateiks, kādi būs nodokļi. Jā. Par to federālismu jau runā gadiem, un tas jaunais vilnis nāks, un pret to arī būs jācīnās. Es, piemēram, uzskatu, ka mums Latvijā pašiem viss jānosaka. Tāpat tās vēl viena milza problēma – bēgļi. Mums spiedīs visu tos bēgļus, kas nāk tur iekšā Itālijā un Grieķijā, no Afrikas miljonos, ja, un Vācijā. Mums spiedīs viņus, vienreiz jau uzspieda. Viņus te atveda, viņi fiksi pazuda visi no šīs nabadzības un augstuma. Ja. Tā kā, un atkal, ja mēs dzīvotu savā valstī, ja mēs būtu vienkārši normāli, tā kā Šveici, ja, mums neviens nevarētu nekādus bēgļus uzspiest. Tagad mums atkal Eiropā būs jācīnās pret bēgļu šo visu politiku. Ja. Tā kā, ko darīt tur būs pie tam, vēl no turienes jāuzrauga būs, kā Latvijas valdība strādā, jo paskatiet, kas tagad notiek. 200 miljoni viņi it kā nebūs apguvuši Eiropas fondu, Eiropas naudu. Tad runās sautājums, kas viņi te guļ? Tad laicīgi jau no turienes būs jāstās uz pirkstiem šiem te, kas ir pie varas. Un jāsako līdz, ko viņi vēl tur ir nogulējuši. Es esmu pārliecināts, ka viņi tur daudz ko ir nogulējuši. Kurš ko ir nogulējis Rail Baltikā? Ļoti labs piemērs. Ja. Mans viedoklis vienmēr ir bijis tāds, ka tas ir ārprātīgi dārgs un praktiski nevajadzīgs projekts, jo tikko šodien atbrauca Lietuvas premjēri un mūsu premjēri sagaidīja uz peronu. Tas ir 100. Runa par vilcienu Viļņa-Rīga. Parastais dīzeļa vilciens, kas tur velkās tur 80 km stundā. 148 pasažieri viens vilciens dienā. Ar Rail Baltica projektā bija paredzēti 10 vai 12 vilcieni ar tur 600 pasažieriem. Nu, tas ir utopija. A, ja tāda nav, viņš ir absolūti ekonomiski nespējīgs dzīvot. Tātad, pat ja viņi uzbūvē pa tiem miljārdiem, viņš būs jāuztur. Tukša vilcieni, tukša līnija. Nu, a, ja kāds runā par kaut kādu militāro, tad tas ir tikai tāds, tādi murgi. Jo, nu, ja piemēram sākās karš, tur pietiek, ka divām, trim raķetēm uzšauj divas, trīs tiltus un beidzies tas. Viss. Nevar pabraukt, ja vienkārši tilti nav. Ja. Tā kā kaut kāda ātrgaitas vilcienam, kas iet ar 200 km stundā, un tas jau ir lēni, citur iet 300 un 400 km stundā, kādas tur tankus ar 200 km stundā vedīs? Ja? Tā kā un visu šo projektu lobēja kas tie, kas būvē. Tagad tipisks piemērs. Uzbūvēja tiltiņu, kurš beidzās ne ar ko. Bet nauda tai saņemta, vēl labi nopelnīts ir. Ja? Celtniekiem darbs ir. Nākošo kārtu, ja tagad runā, tur pa kaut kādiem 170 vai 180 miljoniem, pat virsrakstos rakstīts ir. Nākošu gadu plānots apgūt 178 miljonus. Apgūt. No kurā galā beigsies, kurā galā sāksies un ko tur uzbūvēs, tas tā īpaši neuztrauc, galvenais apgūt tos 178 miljonus. Tā ir tā nelaime. Un šis ir tāda liela kraha sākums tikai. Bet, nu, pagaidīsim. Nu, es tad neko ietekmēt nevaru. Tikai varam čīkstēt. Varam arī vēl pačīkstēt par to, ka pa jauno ģeniālu ideju par to, lai atņemtu vadītāju tiesības par pārsniegtiem 30 ātruma kilometriem stundā.
Nu, paldies Dievam, ka pirmajā lasījumā vismaz izdevās to visu apturēt un gods un slava. Visi budžeta komisijas deputāti vienbalsīgi bija pret, jo te jau ir arī milzīgs sociāli-ekonomiskais efekts, jeb skāde ir iespējama. Kā es esmu daudzreiz to teicis, izstāstīšu vēlreiz. Santehniķis, elektriķis, tur būvnieks, flīža licējs, viņam busiņš ir kā instrumentu glabātuvu un kā darbnīca. Viņš ar to busiņu brauc no objektu uz objektu, no klienta pie klienta, un tagad ziemākai putens, viņš brauks nepamanīs zīmi 50, brauks 81, viņam noņems tiesības. Nu, ko tad viņam? Kā viņš pelnīs maizes, kā viņš uzturēs ģimeni? Es zinu kaudzu vietas, kur tu arī no, braucot no 90 km stundā nepamanīt to, ka pēkšņi ir 50. Jā, tas bieži ir. Un katram gadīsies kļūda. Neviens nav visu laiks. Un katram ir gadījušās. Es pats esmu dabūjis šādu sodu punktu. Nepamanot, ka tur ir virs, braucot, teiksim, tur uz Ogras šosejas, virsmas apstrādu uzlikt 70, nu, kamēr tā virsma sacietē, lai viņi nesabraukt, jā. Es kā uz to 100 gāju. Nepamanījais smagās mašīnas zīme, tur stāv ceļa policija. Tā laikā bija divi sodu punkti, ja šito pieņemt, tad būtu tiesības nost. Nu kā, nu tu nevari izslēgt no darba tirgus cilvēkus, kur pelna maizi. Pa to nedomā tie, kas šādas priekšlikumas iesniedz. Viņi vienkārši nedomā. Mēs vēl noslēgumā varētu padomāt par tādu lietu, ka mēs te visu laiku runājam par aizējošo gada problēmām un nākamā gada izaicinājumiem, bet vai mēs varam arī kaut ko labu sagaidīt no nākamā gada? Es ceru, ka latvietis pirmo reizi... Izsēdīsies uz mēnesi. Tagad jau jaunas, aizvien vairāk un vairāk, jātiet bišķi no tēmas nost, jā, aizvien vairāk un vairāk skan... Aizdomas, ka tie amerikāņi maz uz tā mēnesi nav bijuši. Nu, pagaidīsim. Pagaidīsim, jo tur, nu, Masks tur visu laiku tā kā gribēja lidot, bet sāk atklāties aizvien vairāk un vairāk. Fakti, ka nav iespējams tur aizlidot, tāpēc, ka, piemēram, tur ir tas elektromagnētiskais lauks, kurš jebkur ierīts izslēdz vienkārši. Ja? Jā. Tā kā, plus vēl, ja pareiķina degvielas daudzumu un vispār to dzinējus, tad tīri teorētiski. Pašlaik pietiek tikai vienu virzienu lidojumam. Kā toreiz varēja turp atpakaļ? Nu, bet tas ir sazvērestības teorija. Pagaidīsim, gan jau atklāsies patiesība. Bet ja grib kaut ko tādu... Atgriežoties uz zemes. Ja grib kaut ko ļoti pozitīvu, tad es ceru, ka nākamgad pirmais latvietis, Kristaps Porziņš, kļūs par NBA čempionu. Es ļoti ceru. Jo viss priekšnoteikumi tam ir. Boston Celtics šobrīd ir līgas līderis. Un es ceru, ka play-offos viņi arī izcīnīs to lielo zelta gredzenu, ko uzliek uz rokas zīmogu.